Labdien! Man šodien nācās braukt uz Valku no Alūksnes. Un, lai cik tas jocīgi nebūtu, man jāpiemina Raigara Štokenberga vārdi, man nācās izbraukt caur Eirozonu. Jo, diemžēl, no vienas Latvijas pilsētas uz otras Latvijas pilsētu visīsākais un vislabākais ceļš ved caur Igauniju. Bet tas, ko es redzēju braucot no Alūksnes uz Valku, patiesībā bija arī nedaudz sāpīgi. Tāpēc, ka ne tikai ceļš bija labāks, bet arī vide bija sakoptāka, zemnieku mājas bija sakārtotākas. Mēs redzējām, ka šeit cilvēki dzīvo, un viņi dzīvo tādu kā kārtīgāku dzīvi. It kā grūti pateikt, šeit pat pāris simti metri Eirozona sākās, bet kāpēc tur ir citādāk jau nekā šeit? Un tad man nāca vēl viena sāpīga pārdoma prātā. Tas, ko mēs divas dienas atpakaļ izlasījām mūsu presē, ko teicis ir mans draugs, bijušais ārlietu ministrs un tagad Igaunijas prezidents, Tomas Henriks Ilves. Proti, viņš teica, Igaunija ir vienīgā Baltijas valsts, kas ir patiesi eiropeiska un rietumnieciska Baltijas valsts. Protams, arī patreizējā Kaļiņingrada, Kēnigsberga vai Karalauči nav Ilves izpratnē Eiropa. Kāpēc? Tāpēc, ka, kā Igaunijas prezidents to pamatoja, Eiropa tā nav tikai ģeogrāfija. Eiropa tie ir cilvēki ar savām konkrētajām vērtībām. Ja mēs paskatāmies atpakaļ vēsturē, kaut vai uz tiem pašiem Karalaučiem, tad tā bija pilsēta, kas bija viens no lielākajiem austrum Eiropas kultūras centriem, kur cilvēki brauc mācīties, tur ir miris Kants, viņa piemineklis, bija spēcīga universitāte, spēcīga ekonomika. Pasakiet, kurš patreiz brauks uz Kēnigsbergu mācīties? Kurš izvēlēsies šo augstskolu? Kurš no Eiropas cenšas tur nokļūt? Varbūt tas nav pilnīgi politiski korekti par to runāt šādā veidā. Bet tas ir jautājums, kas ir jāuzdod mums. Ar ko sākās Eiropa Latvijā? Ar ko sākās latviskums? Ja mēs prasām Igaunim, kur ir Eiropa? Igauns, vismaz tāds Igauns kā Henriks Tomas Silves, saka, Eiropa ir šeit. Mēs savās uzrunās, savās debatēs parasti sakām, mēs šeit Latvijā un viņi tur Eiropā. Igauniskums un eiropeiskums nav nodalāmas vērtības. Ja Igauns vai Latvietis ir izsūtīts Sibīrijā, viņš joprojām Sibīrijā paliek eiropietis. Es domāju, ka mums ir jāpiedomā pie šīm lietām, kā mēs varam pierādīt, ka arī mums, un ne tikai Igauņiem, ir šī eiropeiskā kritiskā masa. Un es domāju, ka mums ir arī pienācis laiks atteikties no domām un vārdiem, ka lūk, Igauņiem sanāk ar to reklāmu labāk īstenībā, pie viņiem labāk nav, viņi tikai māk tās lietas labāk pārdot. Pie Igauņiem jau ir labāk. Pie Somiem jau ir labāk nekā šeit, jo viņi tiešām ir sasnieguši šo kritisko masu. Un to parāda ļoti daudzi pragmatiski, racionāli rādītāji. Ja man ir jārunā par to, kā mēs varam sasniegt pēc iespējas ātrāk to, ka mēs arī ar godu varam pateikt, ka Latvija un Eiropa ir viens un tas pats, tas nav šeit un tur, tad es arī aicinātu paskatīties, ko mēs varam mācīties no apkārt esošajiem kaimiņiem, un kā mēs varam izmantot mūsu līdzdalību Eiropas Savienībā. Somijas bijušais premjerministrs Paavo Lipponens, tad, kad Somija iestājās Eiropas Savienībā, teica tādus vārdus. Ja Eiropas Savienībā ir kāds galds, pie kura sēž politiķi, tautsaimnieki, cilvēki, kas pieņem lēmumus, tad Somiem pie šī galda ir jāsēž. Tā ir bijusi Somijas stratēģija pēc iestāšanās Eiropas Savienībā. Tādai ir jābūt arī manā izpratnē Latvijas stratēģijai Eiropas Savienībā. Eiropas Savienība ar to galdu, pie kura mēs varam apsēsties, ir iespēja. Tas nav kaut kas tāds, kur mēs cīnāmies ar viņiem, viņi cīnās ar mums. Tas ir galds, pie kura tu apsēries, un tu vari, ja tev ir pietiekami daudz prāta un zināšana, un šeit ar jaunību vien ir par maz, šeit ar vien ir par maz, ka tu esi pirmoreiz ievēlēts parlamentā, tev ir jāzina, ko tu dari, tev ir jāmāk aizstāvēt jaunais budžets,
koheizijas budžets, tev ir jāmāk aizstāvēt lauksaimniecības budžets. Tā ir tā iespēja, ko Eiropas Savienība mums dod runāt pie šī galda. Vai mēs šo iespēju izmantosim pietiekami spēcīgi? Tas ir atkarīgs no tā, vai mēs spēsim šos argumentus pietiekami labi pasniegt. Eiropas Savienība ir devusi mums vēl vienu lietu, ko varbūt mēs vairs neredzam. Es aizmirsu savu pasi mājās vakar braucot uz Alūksni. Es atbraucu uz Valku par šo eirozonu, nemaz par to nedomājot. Schengen. Schengen ir tā, kas ļauj mūsu cilvēkiem brīvi pārvietoties. Jā, diemžēl arī aizbraukt, bet brīvi pārvietoties. Tā ir brīvība, kas pirms 20 gadiem mums sapņos nerādījās. Eiropa ir devusi mums tiesu sadarbību, aizstāvēt mūsu cilvēku intereses, mūsu bērnu intereses, mūsu ģimeņu intereses visur šajā mūsu kontinentā. Par to var tikai sapņot daudzas citas pasaules valsts, viņām šāda iespēja nav. Eiropa mums dod iespēju aizstāvēt savus tirdzniecības un ekonomiskās intereses citos kontinentos, ko, ja mēs, latvieši, nebūtu eiropieši, ja mēs to darītu paši pa sevi, mēs to darītu tik ilgi, kamēr pūcei aste ziedētu. Ja mēs skatāmies varbūt uz citiem pragmatiskiem piemēriem no Igaunijas un Somijas, es varbūt minēšu tikai dažus arī laika ierobežojumu dēļ. Mēs šeit runājam par to, ko mēs varam no Igauņiem mācīties. Patiešām tā ir valsts atbalsta politika zinātniem tehnoloģijām, izglītības sistēmai, ko tad Somi ir izdarījuši šajā gadījumā. Piemēram, zinātnes un tehnoloģijas padoma Somijā ir zem premjerministra. Premjers ir tas, kas lemj, premjers ir tas, kas šai lietai seko. Tālāk mēs bieži šeit runājam par lauksaimniecības konsolidāciju. Aalto universitāte Somijā ir trīs Somijas lielu universitāšu apvienojums. Es domāju, ka arī patreizajos finanses apstākļos, patreizajās konkurences apstākļos mūsu reģionā ir pienācis spēdlais laiks runāt par augstskolu konsolidāciju Latvijā. Varbūt kādam būs sāpīgi. Ja mēs gribam pa sevi pastāvēt, ja mēs gribam konkurēt, jā, mums tas būs jādara. Protams, ka mums arī citi piemēri – zaļā enerģija, kas Skandināvijai veiksmīgi izplatīta, vides aizsardzība, mūsu sadarbība Baltijas jūras reģionā – tās ir lietas, no kurām mēs varam mācīties no Somijas, arī no Igaunijas, no Dānijas, no Zviedrijas, un tie ir mūsu kaimiņi, kas dod mums spēku. Eiropeiskā kultūra sākās katrā no mums. Katram vēlētājam, katram politiķim būtu jāpadomā par to, vai viņš ar savu ikdienas darbu šodien no rīta, šodien vakarā to dara eiropeiski vai nē. Eiropeiskā un latviskā kultūra nav tas, cik reizes mēs sacenšamies ar pārējiem un cik bieži mēs piespraužām sarkanbaltsarkano karodziņu pie atloka. Ar to vien ir par maz. Eiropeiskā kultūra ir sakopta vide, katra cilvēka cieņa pret sevi, cieņa pret savu kaimiņu, nevis skaudība pret savu kaimiņu. Eiropeiskums arī nenozīmē, ka latviskais un eiropiskais ir kaut kas pretējs. Eiropeiskums un latviskums nenozīmē arī inteliģento antisemītismu. Eiropeiskums ir patiesībā tas pats latviskums un šī kritiskā masa mums ir jāsasniedz jau tuvākajos gados. Lai to izdarītu, mums ir pirmām kārtām jāatjauno ticību pašiem sev, seviem spēkiem, kā katram cilvēkam. Un tikai tad mēs varēsim veiksmīgi piedalīties politiskajā darbībā, saimnieciskajā darbībā, un arī mēs varbūt pēc 2-3 gadiem varēsim lepoties ar to, ka mēs vairs neteiksim, ka tas labāk ir tur Igaunijā, Somijā un citur Eiropā. Eiropa ir šeit Valkā, un mums katram ir jāapliecina šī Eiropa un latviskums mūsos ikdienā ar saviem darbiem. Lai mums tas izdodās,